Policija aizturējusi vienu no ietekmīgākajiem narkotiku izplatītājiem Latvijā. Tas noticis Rīgā Pļavniekos jau mēneša sākumā, taču plašākai sabiedrībai paziņots tikai tagad. Pirms aptuveni pusgada valsts policijā nonāca informācija par narkotisko vielu izplatīšanu lielā daudzumā. Oktobra sākumā, kad bija noskaidrots iespējamais izplatītājs un viņa konspiratīvais narkotiku slēpnis, likumsargi sāka aizturēšanu. Viņš izgāja no slēpņa, iekāpa mašīnā, mēs mēģinājām viņu nobloķēt ar savām automašīnām. Viņš saprata, ka tā ir policija, sāka mēģināt tur ar mašīnu bēgt, bet mums sanāca viņu nobloķēt. Viņš saprata, ka nesanāks ar mašīnu aizmukt, tad viņš saka bēgt, skriet. Nu, un tad pat kādā metri, viņš ir tikai aizturēts. Un viss. Veicot vairākas skratīšanas dažādās vietās, narkodīleri dzīves vietā un automašīnās atrada 52 kg marihuānas, 0,5 kg kokaīna, 10 litru oksibutarāta, 2000 MDMA tablešu un gandrīz 50 g amfetamīna. Šo vielu vērtība var svārstīties no 500 000 līdz 800 000 €. Izņemti arī 2 transportlīdzekļi un 3000 € skaidras naudas. Policijas ieskatā aizdomās turētais šīs vielas visticamāk tirgojas tepat Latvijā. Aizturētajiem piemēros drošības līdzeklis – apcietinājums.